Raidījumu atbalsta veikals Noliktava depo un kaķu un suņu barība no Evo. Es tevi nepazinu agrāk no tavas patiesības šķirts. Paldies, ka ļāvi sevi sastapt un roku likt uz tavas. Esiet sveicināti, mīļie skatītāji! Silts džemperis, krāsaini zābaciņi, ābolu smarža un krūze ar karstu dzērienu. Nu piekrītiet, ka rudenim piemīt arī savs nenoliedzami īsts šarms. Un ja vēl blakus ir uzticamais draugs, ar kuru ieritināties zem segas, lai kopā noskatītos ķepa uz sirds, tad brīvdienas sākas pa īstam. Glāzes kapja augšā putekļos. Šodien raidījumā ķepa uz sirds skatieties. Slimi kucēni, badā un atkritumos. Atbildīgā instance demonstrē birokrātisku vienaldzību. Kas ir eksotiskā dženeta, pagaidām vienīgā Latvijā? Kāpēc dziedātājas Patrišas Nellija atsakās ēst brokastis? Būs arī konkurss skatītājiem. Ko darīt, ja redzam, ka kāds dzīvnieks tiek mocīts vai turēts sliktos apstākļos? Slikti barots, turēts netīrībā, slims vai nelegāli pavairots? Situācijā, kad jāglābj dzīvnieks, jāvēršas pie Zemkopības ministrijas pakļautībā esošā pārtikas un veterinārā dienesta, kā arī pašvaldības policijā. Tie reaģē uz signāliem, kad pārkāpums tiek fiksēts konkrētā adresē. Bet absurds ir fakts, ka instancēm nav pilnvaru ienākt adresē bez īpašnieka atļaujas. Un tā kā Latvijā mājdzīvniekiem ir priekšmeta status, tāpat kā telefonam vai pulkstenim, dzīvnieka mocītājs un īpašnieks var šīm institūcijām pilnīgā mierā parādīt pigu. Cita lieta, ja mēs redzam, ka tiek darīts pāri dzīvniekam, tad ieslēdzas krimināla likuma 230. Pants par cietsirdīgu izturēšanos, un tur jāiesaistās valsts policijai. Notiek nemitīgs šo iestāžu futbols no vienas pie otras. Dienas novilcinātas nedēļās, un dzīvnieks šajā laikā jau ir aizgājis bojā. Ja neiesaistās dzīvnieku glābēji, kuri riskējot paši spiest izdomāt veidus, kā izglābt dzīvnieku. Šodien kopā ar dzīvnieku glābēju Gundagu Bideri dosimies apskatīt adresi Jelgavā, kur atrodas daudzi suņi, turēti sliktos apstākļos. Pļavas vidū no izgāstuvē līdzīgas čupas izskrien bariņš suņu. Pēc brīža parādās arī pats saimnieks. Mums jāuzvedas pieklājīgi, jo esam viņa teritorijā. Vēlējāmies noskaidrot un palīdzēt. Varbūt jums vajag izkastrēt tos suņčus. Suņi badaini kampi mūsu atvesto ēdienu. Vairākiem uz muguras ir kreveles un trūkst spalvas. Suņi kasās, un tiem ir iekaisušas acis. Šitā meitiņa ir slima, viņai vajadzētu pie vetārsta aizbraukt. Viņai ir kašķis un audzējis uz vēdera, redziet? Saimnieks izskatās neapmierināts un uzskata, ka suņiem nekas nekaiš. Mēs pašķirsim tādā. Man pat vetārs ir Bet nu, viņš ir slims, tas sunīts. Mums viņš ir jāved pie ārsta. Vai mēs varam palīdzēt aizvest pie ārsta, ja jūs atļausiet? Mēģinām izzināt, cik daudz šeit ir suņu un kādēļ vīrietis pieļauj to pavairošanu, jo fonā dzirdamas kucēnu rejas. Skaņas nāk no aizslēgtas koka būdas. Es domāju tā, ka tu vārdos kādā laikā, vai jau kādā cilvēkam vajag dzīvēt. Šobrīd Latvijā mums patiesmē pie 70 suņiem. Es nevarētu teikt, ka būtu tā, ka rindā stāv cilvēki pēc suņiem. Es vienkārši uztraucos par to, ka jums ir vairāki suņi šeit uz vietas, kas sastarpēji pārojās un kas taisa vēl suņus, kas taisa vēl lieko slogu patversmē. Grausta pavēlnieks beidzot piekrīt mums parādīt kucēnus un vēl palielās, ka savulaik turējis 50 suņus. Mēs tur 50 gabalus. Līdz cik? 50. Un nekāda jāzgadīja.
Kucēni badā metas virsū ēdienam. Arī viņiem uz muguras ir blusu izēsti caurumi. Tie nepārtraukti kasās. Nodzu! Suzuki! Suk, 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 suk! Un šitiem arī visiem mazajiem rekuri kašķis, rekuri spalva plika, jau uz muguras. Ar īpašnieka vēlību paņemam 6 suņus, kas tiek nogādāti klīnikā. Par notikušo informējam pārtikas veterināro dienestu, lai tas veic pārbaudi un vēl palikušos suņus varētu likumīgi izņemt no īpašuma. Pēc nedēļas saņemam ziņu, ka PVD veikusi pārbaudi un uzdevusi saimniekam novērst pārkāpumus. Un tie ir 4 suņu nečipēšana. Pārējie kucēni nav pamanīti, tāpat arī suņu turēšanas apstākļos dīvainības nav pamanītas. Viss, latviski sakot, ir čikiniekā. Bet mūsu mērķis tomēr ir izglābt atlikušos suņus. Zvanām uz valsts policiju, lai ziņotu par nelaimē nonākušu dzīvnieku. Un te nu sākas futbols. Ziniet, ko šajā jautājumā es savienošu ar Ozolnieku pašvaldības policiju? Es atvainojos, šī nebūs pašvaldības policijas lieta. Šeit jautājums par kriminālu likumu 230. Pantu pirmo daļu. Par cietsirdīgu izturēšanos pret dzīvniekiem, kur viņiem tiek veikti neatgriezeniski bojājumi vai iestājās dzīvnieku nāve. Vai pašvaldības policija ir tiesīga iet privātā īpašumā un atvērt privātā īpašumā esošu ēku, kurā ir iespundēti dzīvnieki? Arī nav tiesības. Ir tiesības, ja tiek pakļauts riskam dzīvība pēc mūsu valsts likumdošanas. Mums vispār uz dzīvniekiem tādiem tika izrauc pašvaldību, ja viņi uzskata, ka tiešām tur vajag piesaukties valsts policiju, tad viņi mums ziņo, tad mēs uzreiz nekavējums izraudzām. Pēc brīža mūs sazvana pašvaldības policija, kura dod nākamo piespēli. Gan jau jums šī vieta ir zinājama. PVD viņi ir bijuši jau vakar tur. Jā, bet viņi nav tikuši iekšā telpā un visus suņus nav apskatījušies. Viņi arī ir iespundēti arī iekšā esoši kucēni. Nu jā, bet privāti īpašumā mēs jau nevaram iet. Nu, tāpēc es zvanīju, es šobrīd es atrodos šeit, tāpēc es arī zvanīju valsts policijai, kuri mani pārmeta uz jums, jo šeit, diemžēl, ir cietsirdīgi izturēšanās pret dzīvnieku. Bet cepuri nost. Pašvaldības policija tomēr ierodas un dodamies iekšā lūžņu kaudzē. Arī šoreiz suņa saimnieks būs jāpierunā sadarboties. Stingrākas metodes, diemžēl, nepastāv. Kur jums ir vēl sunīši? Jums bija vēl kucēni. Es redzēju, ka es braucu nedēļu apakaļ pēc filmēšanas, jums vēl kucēni šeit. Es teicu, ka daļu mēs atstāsim sev. Parādiet lūdzu, šobrīd ir cits jautājums. Parādiet lūdzu, vai jums ir kucēni vai nav? Saimnieku notiekošais pamatīgi sadusmo. Oi, mīļās Dievs, jūs kaut kur, es nezinu, no kāda valsts jūs esat. Gaitās brīva valsts, bet brīvības es neredzu nekādu. Brīvība ir dzīvniekiem neciest sāpes, nejust izsalkumu, netikt mocītiem. Tā ir dzīvnieku brīvība. Viņš arī netic, ka suņi ir slimi un tiem ir vajadzīga ārstēšana. Viņam visu laiku sāp un niez āda. Viņam ir audzējs, viņš ir nokasījies, viss pliks. Re, kur mēs redzam vēl vienu suni, kurš katru dienu cieš sāpes. Viņš tik visu ir nokasījis daļ kašķi un blusu dermatīti. Sapakšā viņā bija iesīts ar šokeru, tur ir tās divi apdekumi. Beidzot tiek atslēgta būda, kurā tiek turēti kucēni. Smirdīgu lupatu kaudzē un pie dubļainas ūdens bļodas. Mazuļi ir netīri, blusu izēstu spalvu un izsalkuši. Laiza pat zemi, uz kuras stāvēja barība. Nogādājot suņus klīnikā, apstiprinās sekojošais. Smags blusu dermatīts, ādas iekaisumi, acu čūlas, piena dziedzeru audzēji. Parazīti nomocītā sunīte ar dzemdes izkritumu diemžēl pēc operācijas neizdzīvoja. Kucēniem būs nepieciešama ilga socializācija. Kā tas var būt, ka mums apstākļi, kādos atrodas suņi, šķiet šokējoši, bet pārtikas un veterinārajiem dienestam viss ir okei. Okay. Vakardienas kolēģi nekonstatēja, ka tie turēšanas apstākļi ir kritiski? Pēc pārbaudes spriežot par turēšanas apstākļiem, viņi brīvi pārvietojas, viņiem ir iespēja atrasties cilvēku dzīves vietā, netika kontaktēti attiecīgi par
tieši atrašanās vietu. Tad kolēģi veica pārbaudi, tur bija atradās 4 suņi. Cik saprotu, tie dzīvnieki, kā jūs teicat, daudz vairāki. Tagad nekā bija konsultējās pārbaudas protokolā, saņemot papildus informāciju, mēs varam veikt atkārtotu pārbaudi, pamatoties saņemto informāciju. Video materiālus par konkrēto saimniecību esam iesnieguši arī valsts policijā, lietas ierosināšanai par nolaidīgu izturēšanos pret dzīvniekiem. Neesi vienaldzīgs, ja redzi līdzīgus pārkāpumus vai zini adresi, kur pret dzīvnieku izturas nevērīgi, ziņo mums info@ķepavussirds.lv. Anonimitāti garantējam. Lūgums arī pievienot video vai foto materiālus, lai varam operatīvāk izvērtēt situāciju un rīkoties. Ir 8 mēnešus jauns, vidēja auguma skaistulis, kura īpašā rozīnīte ir viņa skatiens, precīzāk olīvkrāsas acis. Tors, lai arī vēl kucēns, ir ļoti prātīgs un apdomīgs suns. Viņš dzīvē nekur nesteidzas un labprātāk izvēlas līdzsvarot aktivitātes ar atpūtu. Tors būs lieliski piemērots kā īsts ģimenes suns – kompanions. Maikam Tysonam bija tīģeris, Nikolai Kidmanai – alpaks, Leonardo DiCaprio – lielais Āfrikas bruņrupucis, Nikolasam Keidžam – kobras, Justinam Bieberam – pērtiķis, pumas, panteras, lāči, vilki, pitoni un aligatori. Daļai cilvēku turēt parastu mājdzīvnieku šķiet pārāk garlaicīgi, un viņi grib kaut ko citādāku, kaut ko īpašu. Ķepa uz sirds šodien dodas noskaidrot, kā dzīvo Latvijas vienīgā Dženeta. Kas tā tāda ir? Dženetas ir kaķim līdzīgs dzīvnieks, kura izcelsmes kontinents ir Āfrika. Tam ir lielas ausis, gara aste un ļoti mīlīga skata purniņš. Dženetu popularitāte mājdzīvnieku statusā šķiet tikai sākas. Lai to turētu, nepieciešama atļauja un arī cena var sasniegt vairākus tūkstošus eiro. Pirmajā brīdī šķiet, ka nekas sarežģīts dženetas kopšanā nevar būt. Tāds mazliet citādāka krāsojuma un proporciju kaķītis. Tikai tad, kad Diana, lai savu mīluli pabarotu, rokās uzvāk biezus cimdus un paņem dzels standziņas, kļūst skaidrs, ka tas tomēr nav un nekad nebūs tas pats, kas kaķis. Bet ziemieši viņi iekoši ar domu, tad tu atlaidīsi, tad viņa pagrāb ēdienu un skrieri prom. Viņa jau tā kā saprot, ka nevis jāvienas ēdienas ārā, bet jāiekoši tam pretiniekam, kas tur viņas barīja. Dianai ir daudz gadu pieredze dzīvnieku audzināšanā. Arī šobrīd viņai ir gan suņi, gan kaķis, taču Dženeta spēja pārsteigt pat viņu. Es nebiju gatava, ka viņš būs tik kodīgs. No, es nesaprātu to, ka tā košana tas ir viņa komunikācijas veids. Un tā viņš vienkārši komunicē. Viņš koš tad, kad viņš spēlējās, viņš koš tad, kad viņš grib paņemt barību, viņš koš tad, kad viņš ir sabijies, viņš koš, ja tu viņu bez atļaujas paņems. Jārēķinās, ka šim zvēriņam ir savs dienas ritms, kas atšķiras no cilvēkiem ierastā. Šis dzīvnieks, viņš ir nakts dzīvnieks, tad jāņem vērā, ka viņš aktīvāks ir vakaros un no rītiem, no arī pa nakti. Pa dienu ar viņu var nekomunicēt, jo viņš noslēpjās un vienkārši guļ. Krietni sarežģītāka ir arī barošana. Nu, jāņem vērā, ka tas ir savvaļas dzīvnieks, tātad savvaļā viņš ķer gan kukainīšus, gan mazas pelītes, mazus putniņus. Nu, tad ir jāmeklē pašam tas veids, kur to visu iegādāties, kā to nodrošināt, jo tas ir nav dzīvnieks, kurš varēs ēst konzervus vai sauso barību. Sarežģīta, dārga barošana. Mīlulis, kurš visu dienu guļ, kuram bez cimda labāk netuvoties, jo uzreiz koš. Diana to visu uztver kā izaicinājumu un lepojas ar pirmajiem panākumiem. Viņai ļoti patīk manas kājas, es nezinu, kāpēc tieši kājas. Un viņa
vaļājās par viņām un glaužās gar viņām. Es jūtu, kad viņi tā vat, izrāda savu uzmanību pret mani, atšķirībā no citiem cilvēkiem, kuriem viņi tā nedara. Ārā vest Dženetu nevar. Viņa ir savvaļas dzīvnieks un visticamāk aizbēgs. Bet plāns, ko darīt, Diānai ir. Mana ideja ir iemācīt viņu tomēr pierast pie iemauktiņiem, līdz ar to arī iemācīties iet ārā pie pavadiņas. Vai mums tas izdosies, es patreiz nezinu, bet no tāds tas mūsu dzīves mērķis. Un, protams, istabu nomainīt jau uz voljeru, kas ir dzīvojamā zonā, kur mēs vairāk esam, lai viņa ir drošāka pret mums un tā kā iejūtās ģimenē. Protams, ar suņiem nekad dzīvē viņi nespēlēsies un varbūt ar kaķi mums izdosies sadraudzēties, jo viņi tomēr ir komunikabli un varu dzīvnieki, bet suņi noteikti nē, jo suņiem būs instinkts viņu ķert. Diāna gan ļoti riskē. Par to ir pārliecināta dzīvnieku eksperte Ļena Kustova. Это может закончиться очень плохо. Такие животные, даже стерилизованные, они милые примерно до года. Когда они начинают созревать, они забывают всё, о чём их учили. Savvaļas dzīvnieks ir mežonīgs un neviens nevar pateikt, kas viņam prātā. Dženetas mazais izmērs ir mānīgs. Они прыгают до 2 метров и даже больше. Они могут, если взять его на ручки, оно может цепиться вам в лицо. Вы представляете, это страшно. А зубы у этих животных совсем не маленькие. Par Dženetas socializēšanas iespējām Kustova ir diezgan skeptiska. Šī suga neaugst kontaktēties ar cilvēkiem. Maksimum, pagladīt i всегда būt na čeku. Cilvēkiem, kas grib kaut ko citādāku, Ļena Kustova iesaka izvēlēties nevis savvaļas dzīvniekus, bet tiem līdzīgus kaķus, kuru šķirnes ir izveidotas rūpīga cildzdarba rezultātā. Attiecīgi, tie ir piemēroti dzīvei kopā ar cilvēku. Kāpēc mājās vajadzīgs leopards vai lūsis, ja sapni par to var realizēt bengāļu kaķa vai meinkūna veidolā? Kaķu pasaulē pat ir radīta īsta melnā pantēra – Bombejas kaķis. Diāna savu izvēli nenožēlo, taču atzīst, ka tas ir grūti un citus Dženetu tīkotājus aicina būt apdomīgiem. Ģimenēm šis dzīvnieciņš nederēs, jo tas nav mīļdzīvnieciņš, jāņem vērā, ka nekāda liela mīlestība tur nesanāks kā ar kaķīti vai sunīti. Šis nebūs dzīvnieciņš, kuru mēs paņēmām, pamēģinājām, iekoda un atdevām tālāk. Un šī atbildība jāņem vērā visiem, kad nav tas murcāmais dzīvnieciņš un nav tas dzīvnieks ikvienam, kam gribas kaut ko interesantu mājās. Raidījuma turpinājumā skatieties, kāpēc dziedātājas Patrišas Nellija atsakās ēst brokastis. Būs arī konkurss skatītājiem. Raidījumu atbalsta Veikals noliktava depo un Kaķu un suņu barība aplaus. Raidījumu atbalsta Veikals noliktava depo un Kaķu un suņu barība no Evo. Es tevi nepazinu agrāk no tavas patiesības šķirts. Paldies, ka ļāvi sevi sastap un roku līt uz tavas sirds. Ķepu video konkursu skatītājiem uzņem apgriezienus. Filmē sava kaķa, suņa vai cita mīļdzīvnieka īpašos talantus vai smieklīgās izdarības un sūti tās mums. Tikai atceries, filmējot lūdzu, turi telefonu ekrānu horizontāli, nevis vertikāli. Varbūt tavam mīlulim patīk skaļi dziedāt vai pat uzdejot. Pastāsti to mums un mēs aizbrauksim to nofilmēt. Filmē savu suni, kaķi, putnu vai zirgu smieklīgās vai neparastās izdarības un sūti mums, ķepai uz sirds. Padari savu mīluli slavenu visā Latvijā un iegūsti lielisku balvu. Dāvanu karti 250 eiro vertībā Depo Zoo nodaļas apmeklējumam kopā ar savu uzticamo draugu.
Niko ir 2 gadus jauns, paliela auguma mīļsuns. Neskatoties uz savu samērā spēcīgo ārieni, Eko ir īstens bučmulītis. Var pat teikt romantiķis un ļoti, ļoti uzticams draugs. Eko labprāt sekos pa pēdām un lūkosies acīs savam mīļajam saimniekam. Sunim ir ļoti labsirdīgs raksturs, kas ir īsts ieguvums jaunajam saimniekam. Patrišas balss šobrīd skan daudzu radiostaciju topos un jaunā dziedātāja strauji nokļuvusi vietējā šoubiznesa virsotnē. Dažbrīd glamūrīgās fotosesijas var radīt iespaidu, ka viņa noteikti izvēlētos sev tikai mazos un modīgos sunīšus. Patiesība izrādās pavisam savādāka. Es varu būt cita, kā vienmēr delicies, ar smaidu uz lūpām, kas vienmēr būs klāt. Patrišas uzticamā kompanione nu jau teju 2 gadus ir ļoti mīlīgā, taču brīžiem piesardzīgā Nellija. Viņu Patriša adoptēja no Patvērsmes. Tur viņa bija pamanījis viens cits cilvēks, kurš piedāvāja mums no sākuma vienkārši to suni paņemt, nu, paskatīties, kā jūs jūtaties, jo mums tagad tajā brīdī nebija plāns vispār uz mīlu. Nellija ātri vien savaldzināja Patrišu un kļuva par saimnieces neatņemamu dzīves daļu. Taču sākums nebija viegls. Sunīte bija bailīga un ļoti trauksmaina. Izrādās, Nellija izaugusi skaudros apstākļos. Tur tas stāsts ir tāds, ka viņi bija atrasti vairāki kucēni sliktos apstākļos. Es īsti nezinu, kur, vai viņi bija pamesti, vai vieni, vai kā. Bet 3 mēnešu vecumā, tātad līdz tam posmam viņi bija kā kucēni nodzīvojuši, nu pilnīgi. Neko neiepazinuši, nebija nekādas saskarsmes ar cilvēkiem, ar apkārtējo vidi un visu pārējo. Nellija nav Patrišas pirmais suns. Agrāk Patrīcijas ģimenē dzīvoja Yorkshire terjers. Tāpēc, pazīstot suņu uzvedību, mājinieki saprata, ka Nellijai būs jāmācās socializēties. Un tika meklēta arī kinologa palīdzība. Lai sunīti iemācītos nebaidīties, Patrīcija turpina apmeklēt publiskas vietas kopā ar Nelliju, bet izrādās tas nebūt nav vienkāršs pasākums, jo Latvijā suņiem draudzīgu vietu vēl ir par maz. Es tiešām arī kopā ar savu ģimeni esmu daudz kur braukājusi pa Eiropu un mēs esam paši bijuši vairākās kafejnīcās, restorānos, kur tiešām cilvēki ņem līdzi tos savus suņus, vienalga, cik viņi lieli vai spalvaini, ja? Un viņi mierīgi tur vai nu sēž, vai nu arī staigā, bet nu, tur tie suņi arī ir labi audzināti un pirmkārt tas jau ir atkarīgs no saimnieka, ja tas saimnieks būs mierīgs un viņš zinās, ka tas suns ir drošs, tad loģiski, ka viņš tur ies. Šodien esam suņiem draudzīgā kafejnīcā, kurā ieradies arī kāds korgīs, kurš tūlīt pats steidzas iepazīties ar garkājaino suņu meiteni. Nellija ir tik ieinteresēta, ka pat atsakās no brokastīm, kuras viņas saimniece piedāvā no īpašās suņu ēdienkartes. Patriša atzīst, ka viņas mīlule tik tiešām ir ļoti aktīva un dažkārt mēdz pastrādāt kādas blēņas. Kā liels suns, mēs naktī arī guļam. Un pēkšņi sākās tas pērkona negaiss un pēkšņi Nelle. Es pamostos no tā, ka man Nelle ieritinās uz spilvenu. Lielais suns man blākus pie galvas, jo viņa laikam bija baila. Tad man viņa bija tur jāmierina un tā tālāk viņa kādu labu laiku tur man nogulēja. Tas bija tik smieklīgi, un man likās, ka viņa maziņš sunīts vai kaķis tur ieritinās, tad vēl tā. Bet šitas suns atnāk uz spilvenu un noguļās riktīgi. Baigi mīlīgi. Nellija saimniecē ir īsts ģimenes loceklis, nevis vienkārši suns, kurš vienkārši var ļauties mājinieku mīlestībai, kuru sunīte tik tiešām apzinās un izbauda. Mums ir ļoti daudz mīļvārdiņu, viņai vienkārši nereāli. Mēs viņu saucam par Nelliju, tas ir pilnais vārds, jā. Tad ir Nelle. Mans tēvs viņu sauc par Neļiču, tāpēc, ka mums tās ir Baltkrievs, līdz ar to tur ir atkal no Krievu puses vairāk tās iesaukas. Mēs viņu vēl saucam par bubīti, jā, tas ir tāds, viņu uz viņu arī atsaucās. Tad mēs viņu mēdzam saukt par čupulīti, čupīti, nu visādi, kā jau parasti visiem saviem mīļiem arī ir tie mīļvārdiņi. Čau, te Patriša, tā ir mana mīla Nellija un tu skaties ķepa uz sirds. Bet no, laiks skatītāju konkursa jautājumam, kuru uzdos Patriša.
būs iespēja laimēt manu mandalu tašiņu. Un jautājums ir tāds, kādas šķirnes ir bijis mans pirmais ģimenes mīlulis, mūsu suns? Sūti atbildes mums uz info@ķepausirds.lv un pirmās pareizās atbildes iesūtītājs saņems balvu no dziedātājas Patrišas. Tas arī šonedēļ ir viss. Atgādinām, ka Ķepaus sirds dzirdama arī radio. Ekspertu padomi, dzīvnieku draugu pieredze un atbildes uz jūsu jautājumiem. Tas viss tiešajā ēterā katru svētdienu 11. No rīta Radio SVH. Bet no, dodamies brīvdienās un tiekamies jau atkal sestdien. Atā! Nepazinu agrāk no tavas patiesības šķirts. Raidījumu atbalsta Veikals noliktava depo un kaķu un suņu barība aplaus.